Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde, 11. klases, 5. uzdevums. Uz galda virsmas, kurai ir taisnstūra forma, izvietoti vairāki vienādi kvadrātveida papīra gabaliņi, kuru malas ir paralēlas galda malām. Kvadrātiņi var arī pārklāties. Pierādīt, ka galdā var iedurt dažas adatas tā, ka katrs papīra gabaliņš būs piesprausts pie galda tieši ar vienu adatu. Lai saprastu šo uzdevumu, mums jāprecizē daži jēdzieni, ko nozīmē, piemēram, uz galda virsmas ir izvietoti, vai ko nozīmē, ka galdā var iedurt, vai no arī, ko nozīmē, ka gabaliņš būs piesprausts. Vispār šos jautājumus var izprast mazliet atšķirīgi, mēs šeit izvēlēsimies vienu veidu, kā viņus saprast. Ko nozīmē izvietot uz galda virsmas? Mēs varētu to saprast gan tādējādi, ka tā lapiņa vienkārši pieskaras galda virsmai, piemēram šādi, vai pat vispār ir kaut kur ārpusē uz stūrīša turās. Bet nu mēs šādus gadījumus nepieļausim, prasīsim, lai lapa ir vai nu galdam iekšpusē, ja reiz viņa ir uz virsmas, vai nu sliktākā gadījumā pieiet klāt malai vai stūrim, bet nu nekarās pāri, citādāk viņa vairs neatrodas uz galda virsmas. Otrkārt, adatas ieduršana arī nozīmē to, ka mēs adatu duram kādā punktā, mēs viņu nevaram iedurt pie pašas maliņas. Un gabaliņš ir piesprausts, tādā gadījumā, ja šī adata trāpa kvadrātiņa iekšpusē, uz malas vai uz stūrīša neder. Sākam risināt. Ņemot vērā to, ka mums ir dots galds, kuram jau ir divas perpendikulāras malas, un šeit ir sazīmēti vienādi kvadrātiņi ar malām paralēlām galda malām, tad iespēju uzdot kvadrātiņu nozīmē, ka mēs kvadrātiņam pietiek zināt viņa centru. Iedomāsimies, ka mēs visiem kvadrātiņiem apzīmējam malas garumu ar 2a, un tādā gadījumā kvadrātiņu centri atradīsies kaut kur šādā te reģionā. Pārāk tuvu malai viņi piebraukt nevarēs. Tas ir starp kvadrātiņa centru un galda malu būs jāpaliek atstatumam, kurš ir vismaz a. Un mūsu uzdevums tad pārvēršas par kaut ko tādu, ka mums ir atzīmēti šie kvadrātiņu centri, un mums ir jāsaliek adatas. Adatas būs mums šādi te zaļie krustiņi. Ja ir ievlikts zaļais krustiņš, tad viņš caurdur noteiktu skaitu kvadrātiņu. Mēģināsim saprast, kurus. Apkārt adatai zīmējam ar tādu raustītu līniju mazu kvadrātiņu, un ja izrādās, ka ir kāds kvadrātiņš iezīmēts ar viducīti šajā sarkanajā punktā, tad arī izrādās, ka zaļais adatas krustiņš šo kvadrātiņu caurdur. Tātad mēs esam šo uzdevumu veiksmīgi pārtulkojuši citā valodā. Mums ir nevairs kvadrātiņi, bet mums ir tādi punktiņi salikti uz galda. Ir jāpārklāj tie punktiņi ar raustītiem četrstūrīšiem, arī izmērā 2a reiz 2a, ko mēs sauksim par adatas apkārtnēm. Definīcija adatas apkārtne ir visi tie punkti, ap kuriem apzīmētās papīra lapiņas šī adata caurdur vai piesprauž. Šeit ir spēkā viens tāds apgalvojums, ka ja divu adatu apkārtnes pārklājas, tad eksistē tādas papīra lapiņas, ko caurdur abas šīs adatas. Ko tas nozīmē praksē? Ja man ir viena adatas apkārtne, apkārt otrai adatai man ir otra adatas apkārtne, tad, ja šeit pastāv kaut kāds šķēlums, es varu izvēlēties te savas papīra lapiņas centru, uzzīmēšu šo papīra lapiņu, un man izrādīsies, ka viņa ir piesprausta divās vietās, kas ir jau slikti. Savukārt, izvietot adatu apkārtnes tā, lai viņas nepārklātos, ir samērā vienkārši. Iedomāsimies, ka mums ir galds, un mēs izvietojam adatas tādā kvadrātveidīgā režģī. Vienādos attālumos, kur visi attālumi šeit ir vienādi ar 2a,
attālumam līdz šai maliņai ir jābūt mazākam vai vienādam par A līdz otrai maliņai arī. Jūs varat pārliecināties, ka viņu var tā pielikt, tad man vajag diezgan tuvu piebraukt. Nu un šeit arī braucam uz leju. Tātad šāds režģis ir tas, kurā mēs saspraužam adatas. Arī šim attālumam ir jābūt mazākam vai vienādam par A, un attālumam šeit apakšā ir jābūt mazākam vai vienādam par A. Nu un šādā gadījumā te tās apkārtnītes starp adatām, viņas būs tādi mazi kvadrātiņi, kuri kā flīzītes saskarsies, bet nekur nepārklāsies. Noskaidrosim tagad divas lietas. Pirmkārt, vai var gadīties, ka ir kāda papīra lapiņa, kura ir piesprausta ar divām šādām adatām? Nu un šeit jāatbild uzreiz, ka tāda nevar būt, jo tad viņai būtu jāpieder vienlaikus abām apkārtnītēm. Bet apkārtnītes nekur šeit nepārklājās, viņas tikai saskaras. Tātad man šī lapiņas centrs var atrasties vai nu vienā apkārtnītē, tad viņu caurdurs šī te adata, vai nu viņš atradīsies te drusku pa labi, un tad viņu caurdurs otra adata. Nu, un principā viņš vēl var atrasties uz robežas, tad viņu necaurdurs neviena. Tas ir pirmais apgalvojums. Katru lapiņu caurdur nevairāk kā viena adata no šī režģa. No otras puses mums vajag arī pārbaudīt, ka ikviena lapiņa ir piesprausta. Nu, un kā mēs pārliecinājāmies, mums mēdz traucēt tās lapiņas, kuras atrodas tieši uz šī režģa robežām, tātad uz šīm raustītajām līnijām. Kamēr režģis stāv, kā viņš šeit stāv, šīs lapiņas, kuru centri atrodas uz robežām, tik tiešām nekas nepārklāja, un tas ir pretrunā mūsu uzdevuma nosacījumiem. Bet par laimi šo punktu ir tikai galīgs skaits, un mums ir iespējams šo režģi mazlietiņu pabīdīt. Tas nozīmē, mēs viņu varam pakustināt pa horizontāli drusku, un mēs viņu varam pakustināt arī pa vertikāli drusku, tā lai izvairītos no visiem šiem punktiem. Kāpēc mēs to noteikti varēsim izdarīt? Tāpēc, ka, ja mēs kustinam režģi šādā intervālā, viņam to iespējamo stāvokļu skaits šeit ir bezgalīgi liels. Jūs noteikti varēsiet atrast šeit daudz vairāk stāvokļu nekā ir punktu, nekā ir to lapiņu, kurus jūs esat salikuši. Un vismaz viens stāvoklis būs tāds, kur viņš neuzskrien virsū nevienam no punktiem. Un arī pa vertikāli mēs varēsim šo kvadrātu pabīdīt, tā lai viņš neuzskrien vienam punktam virsū. Nu un tad pie šāda nedaudz pabīdīta režģa mēs būsim panākuši, ka uz robežas neviens punkts nepaliek, un tātad katru lapiņu caurdur tieši viena adata.